te duve no Valgas, 20 km šeit duve mājas koka šajā angārā. Lai šeit iekšā, sazinīsies un ielēdīs, pastiesimies. Suņi būtu super, kāds viņi būtu iedomāties. Šūtas suņi būtu, ka suņiem ir guļbaļķiem uzbūvēt. Ā, tad šitā redzē, kad uzbūvēt. Redz suņi būtu, guļbaļķiem. Super. Super. Nē, vienās vaļā. Vienu māju, ko ceļ. Pažiņ. Liela māja. 160 kvadrātmetri vienkārši. Normāls mājas būvē. Nē, savienojam izzāģē. Es tev baidu stalēt kopā. Un kur tu zāģē, kad tu saki to makīti? Pa kuru vietu? Šito puļu papiļo šito. Tā jāpiet. Ā, šita. Tu sākumā viņu uzbrēt, es tam tu piesaidini klātījā viņu visu. Viņš nokrīt lejā. Ā, pagad, bet kā tu apēji riņģi, tu tas izzāģi, sazāģi, redz? Nē, tu nesaprot. Tu baidu stalēt. Tevi... Okay. Nu, tu iezāģēt. Nu, izdīk, kāpēc tam apie riņķi, ja, kad tas tevis tev parādīšu. Kā iesēdīt nāk viņi? Pagaid, kā tu apie riņķi? Es gribu redzēt, kā tu... Nu, pat te ir nekā šī ir te. Nu, jā, redz, šitā ir. Šito. Šitais nav mani. Šitāds zaģi. Tas ir īgāvās, bet mums ir makītus. Tikai šis izzāģēt iekšā, lai viņš iguļās iekšā. Jā. Es tāpēc... Kā tu ej riņķī, ka tu taču nozāģē? Nē, viņš izzāģē, šitā izzāģē, tikai te tukši, te jau nezāģē, viņš tikai galti zāģē. Bet tu taču nozāģē šo pusapuno. Nē, tu nespatiši te... Viņš tikai, viņš izzāģē... Viņš tikai milimetri, jā. Tikai milimetri, nu, tas no 2,5 milimetru, nu viss. Nesaprot. Kā nesaprot? Viņa smuk. Šis savienojam, izzāģēt. Šis jumts ir. Tāpas lielās. Cāra. Svilcai. Tas ir Jāņos, mēs kaut varam. Tie milimetrus, ja viņš iesiedin. Viņš tikai to milimetru nodzen, vai? Nē, tu vēl kaut vai divreiz? Divreiz, trīsreiz, kamēr iesiedinās. Metrā par to snuķi šeit.
Tas ir nekas. Trāpīt, tik to galiņa. Nu, viņa galiņa tikai. A, galiņa tikai zaļa. Te jau es nezinu, ka ne. A, nu, es sāku. Jā, jā, vienkārši. Kaurums nevar taisīt tagad, nu. Tā. Jā, jā. Pagaidi, tā. Ir mēs pa mēnesi pie cilvēku uzbūvēt šo pasākumu. Super. Esim sieži, kurā tur māja. Man tieši liela. Okay. Super. Māja. Tā, te viena ieja. Jo man par mazu. Nē, tas ir nāc, tas augšā grizīs. Logiem. Tā. Nā, tā liela istaba. Ā, tālāk tur iet vēl vien. Tālāk vēl vien iet. Te galī. Viena istaba. Te istaba. Super. 160 kvadrātmetri johaidī. 12 metri plāta, 16 metri gara. Tā baļķīte, cik tik, tā, tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6 metri gara. A, ne, viņi te savienotie. A, kur tas baļķis ļoti garš šī istībā? Šis baļķis, pagaidi, šitas. Šis baļķis iet cauri. Te pusapaļš kaut kāds ir. Iedzīsies. Taisnes. Trūn. Izcaptēts. Un jau pēc tam ārdārā. Sunumbrē ārdārā. Jā, šis smuki. Man jau patīk par šitā. Tādu māju gribētu uzsākt, jā. Cita lieta. Viss to zāļu, kāds dzibzāļu, bet kāds dzibzāļu dzibāļu. Jā, viņš tur ir. Lai tu zāģi. Viņi baigi garietību. Labrā, kāds kā tu štīli tik precīzi vienā līmenī? Tu uzzīmē, sākumā cirkuli. Tā baigi visi. Kā tu zīmē? Nokopē. Kā tu ir kopē? Nu, tad vienam tad nav vajag uztaisīt. Vai, jā, vajag, lai šķiet balstās, jā. Tas nekas tu. Tu arī tā ar zāģiem un zāģi? Jā? Nopmēram, viņš nekristīs. Jā, jā. Tā līmenī, protams, ānaudzēju, viņš viss. Šitais baidz līmenī, skaties, šitai pielies. Un tā tad, redzi, viņš uzzīmē to formu. Redzi? Jā, jā, jā. Un tad arī to te visu. Pagaidi, vai tev? Pagaidi, es tā parādīšu. Nu, kopē, nu tas ir tas... Nu, ne, skaties apakšā, redzi? Izmēto tā un pēc tam... Nu, tu jā, tur skaidrs, nu tu skaties tā te.
Līnija, līnija otrā pusē. Es redzu. Un tad sanāk, ka tev ir status te. Sūtīnēs. Redzi? Nu, par to to dārgi. Sāpēc. Jā, jā. Nu, kopē, kopē visu laiku. Es nekopē. Visu apie apkārt. Visam jākopē un visu. Tad uz āģi Līmiņu rādus tur ir, aha, vai līmiņu rādus ir. Šis ir labs agregāts šis te. Jā, ir tā redzies nopērts. 100 eurā. Līmiņu, nu kā līmiņu rādus iekšā, kad tur iekšā, tad šis labs. Viņš ir labā pusē, nu jā. Vai šitā uzsā, pēc tam akā nojās? 5 cilvēki pa mēnesi uzstājuši to visu. 5 cilvēki pa mēnesi uzstājuši. Viņi tev grib vairāk, lai mēs neesam. Pie cilvēku pa mēnesi, katram divi štukas piņemsim, jā. Cik štukam atdod? Nē, nē, divi štukas. Materiāli te ir kaut kādi. Vai nē, nu kā? Vēl jau materiāli. 10 štuku darbs te ir. 10 tūkstoši piņemsim. 5 cilvēki, 10 štukām, nu, mēs arī, tas ir pa 10 štukām tādus tas ir uz vietas. Normāli, normāli. Bet, nu, pat tā, mēs arī nebūs tik lēti. Jā. Ā, projekts, skaties. Piegojam, jā. Tā. Aņi, pinsumē. Kas ir zemes plēja? Tur nāk vagons, kad nāk vagons ar dēļi, nāk visu. Mēs tam nāk tādu speciālu plēju. Plēju, jā. Nu tāda ir plēja gumija, kur tāda kūdra nāk visu. Jā. Jā. Tur noveģi, jā. Viņi var uzreiz sitam izlēt, tad dot uzreiz ap kūdru. No augu. Tu tāds iklīgi, jā. Tad nevienkārši kūdru, kad sitam izlētīs materiāls, rot. Bet te mašīni jau tikai nozāk. Dabīgais būtu ļoti labi sitam izlēt materiāls. Viņi arī atpliek savus. Kas šitie tādi? Šitās ir ārpus. Pusapaļ, te es redzēju, jā. Tāda pusapaļ, jā. Istabā. Nu, tur ir vietas. Tev raibuši tāds lapas iedod, jā. Skaidrs. Kas projektētājs, kas tu projektē? Lāk tas, smērāju šī. Super. 63 grādi. Super. Vienkārši to slīpē visu pasākumu. Pleķis lielo. Te kuta kļainis viss baigi. Te kaut kāds zilži. Ģīļi turās. Slīp iedzenās. Viņš tās tapas slīp dzenās, jā? Viņš slīp dzenās tapas, jā? Tās tapas. Nav taisni, jā? A kādā leņķī viņš dzenās tās tapas, mēram? 45 grādu leņķī, jā? 25. 25, jā, no 20. Viņam jau baigi lēzenēt, jau jums, saproti? Viņam lau mums
Jā, viņi lēdz un jums ļoti, viņi ļoti, nu, tu kūdi jūs liek virsot, to kūdi viņam jābūt, nu, viņam tā kūdra virsot, šķiet, nekādu stāvēt, nu. Jā. Ā, krēsliņi, jā, super. Nu, jā, gādi. Tiekies celam, kas palika pāri, jā. Atur tā, uz te baitas vēl divas, redzi? Tik lieliņi, cik viņam ir diometrs, ne? Nu, metrs ir metrs. Redzi? Un tad? Jā. Izrādē visu. No? Jo pūvēši zati tikai kaut. Atnāc, ej paskaties, ir mani vārši tādi. Tās ir loks, tur būs. Tagad locās lostīt, tad viņš izrādēs, viņš galvā. Nu, ka viņu montēs, viņu izrādēs, cik vajadzēs. Tas ir loks, ja viņš jau. Nozrādēs lostīt, tas ir loks. Vienkārši viņu pēc nozrādēt, cik vajag. Loziņš, loziņš. Un tur pa vidu nāk. Bet kāpēc jūs viņu atstājat? Lai pārvadāt vienkārši vieglāk. Ko atstājat? Vai transportēt vieglāk, ja? Kā atstājot? Tad, tas izrādēsies. Tā. Te bija augšā vēl viena rinda, kuru mēs nolikām uz zemes. Nevarēja viņu noņemt nosti. Tagad viņu var noņemt nosti. Jā. Tagad jauks, tad paņems uz āķurās, tad viss vietas izrādēs ārā. Un jā. Man pietīk, ka... Nekas sarežģīts nav īstenībā. Ar tās pakulas te nav uz vietas? Nē. Tās ir viņas, kas sūta pakulas. Ar viņa te nav paši... Jā. Jāpiešaujās tikai rokas, jāpiešauj un dragāti tā ir. Tas... Tas Gundegs vecais arī te strādā, jā? Es varu, jā? Tas Gundegs vecais... Tas... Šitās ir papsēlā, kā mēs kaut kas samūtījās. Atvedz tev tādu būtu cekā, tā te izdāzē tev vienu. Divu dienas jāzūt. Nu šitie, kas ir pārsts, jau... Šitie nāk, te apaļā ir esni parās, lai viņš dabūs sēsties. Tāpēc viņš tik smagus liek. Pagāk, kur jūs malas nozāģējat, ja jums atvedz šitās buližņas? Kāds ir gateris? Nu, kants no viņa. Nē, neko, tur ir lejā, tur visus atlēt baitas, savu gateri. Pēc tam tur cēl... Gateris tur, jā, tur gateris tur ir. Gateris tur ir. Skaidi makuņi. Gateris tur ir. Izzāģē visu. Patās viss ir, reku mašīna tur iebrauc iekšā. Aha. Šitais tajā rokā, nu noēvēlēt baiti, šitajā rokā vien. Kur jums ir ēvela? Ēvela ir, es nezinu, tā nav pie mums. Tur ir speciāli. Kāda lielā ēvela? Parastā? Viņa platā, tāda, viņa rokas ēvela. Bet viņai nāc šitā vai kā viņai nāc? Nu... Iekšā tāpat cilindrs. Cilindrs. Nu? Viņa smagi, nu teikt, arī pie tam. Nu, smagi, nē, nocīt. Nu, ēvelē? Kilogramu 8 vismaz? Jā. Elektriskā. Es tās sagatavs ir. Un gateri. Tāpēc Latvijā šitās Latvijā ir ražotnes, ko tās būtu? Protams, ka daudz jau vajadz Rīgā nav. Ir tais, bet no, mēs neesam tā... Arī tā pa kluso tais. Un eksportējās. Šitās arī nevien. Tos nevien daudz ņemt. Dažreiz, ka vajag, tad nav. Jā, tu astotā iet mums sešķinēks. Šitai, pagaidz, cik ir šitai? Zepītņēks. Tur 10 centimetri, tad ieskaitu klātīs. Parasti. Jā. Tās ir 10 centimetri mazāk. Ka jūs jums arī uzreiz kaltējat, jā, jums ir kalti? Kaltē, tad tur jāsti iekšā apaļa. A kā jau, ko jūs darat, lai viņi nesasprākt visu tur baļi? Nu, tu tev sasprākst. Nesprākst? Galus neimpregnēt, ne ar ko. Galvas, ne? Nē. Tā, es viņu nezinu, kad kaut kāds ārā. Dažiem vairāk plaisas, dažiem mazāk plaisas. Citi pāršaļās, tu izmet ārā, nu. Tu jau nezinu, kāds ir baļķis. Tu jau tur esi iznāk. Bet Soma pieļauj, ka jūs ar tādām plaisām liekat? Nu, tā jābūt. Jābūt, jo tā viņa jau dabīgi listās.
Citādi uztaisīs tev. Es plaisām, tev droši plaisies. Nav tu, tā, ka caur, pēc tam ir tāds plaisis, ka caur pūs. Aizpako taču, pako. Pako taču. Varbūt. Tāds. Es nu, reku baigi, ka uz pusēm jau pārmērās. Nu, tas ir kas ir šitā pūsē. Točno? Nē. Un kādreiz, kaut ko, kādreiz vēl zāģēja iekšā, zināju, viņš plaisā, bet tad atkal mājas. Mēs zāģējām kompensāciju. Kompensācijas to, tad 10 centimetri iekšā iezāģējām. Tā, lai viņš tagad pavēl. Tas ir iezāģēts. Es tev parādīšu, kur tas ir pirms, tu vajadzētu pirms plaisāšanas, tas žavēšanas vajadzētu turēt. Nē, tas ir tā, kā mēs jau... Ā, kā, ā. Tad mēs zāģējām. Viņam Bet šitiem apaļajiem tāpatās? Ā, šitiem apaļajiem? Nē. Nē, šitiem. Tas ir tas pats? Es pat negiešu, nu... Virstu, liet, tā kā zādi. Viņi tikai izrāģi iekšā. Un pa vidi iz... Tas ir tāpēc, lai tagad... Vienkārši viņi galos... Viņi galos tikai nezāģē. Es nekārā, nenāk ārā, jā. Cilvēm gan jaudzinās. Viņi ļoti rasi ir. Tad parādīts. Cilvēm uzbra. Nē, tā kā jā. Pagabēl, tu nav, tu dājies, nav tu. Pagaidi, vēl vienu uztais. Es paņemšu savējos, viņš pats Labi ir. No. Šitā tie vaivīgs jāpiedzēt, redzi šitā? Šitā. Kāpēc jūs viņus kā grieti, tu jautāji? Nu, tas ir... Lai mazāk, lai būtu... Nu, kad ir stūri, stūri, redzi? Ūdens, lai ātrāk slīd tajā. Lai, nu... Ā, tāpēc. Tāp, nu, lai viņš... Nu, visi stūri tur var redzēt. Lai mitims nebūtu, un arī tas savienēm vieti vienkārši ir, nu, nav tik rupi jātājis. Nu, redzi? Tas tev viss ir... Ar šito cizis, tas tev viss ir... Jā, jā, jā. Viņš ir glūts, redzi, viņš spīdīgs. Jā, jā, jā. Tad roņēm viņu. Var redzēt, patāvstīt. Jā, jā. Es stūrīšu tam, un vienkārši tā vienkārši nezāģēja, tas galam vienkārši tāpēc nevar redzēt vienkārši, jā? Jā, jā, jā. Tāpēc, es vienkārši, mēs kaut ko tā komentās nevar. Nē, nevar, vienkārši, jūs vienkārši, jūs līdz... Tā ir pa vidu tikai. Pa vidu tikai līdz sejienā, teikšu. Nē, 10 centimetri mūs. 10 centimetri, ā, es te... Jā, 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 jā. Jo vajag tā kompensāciju, jo viņi augšā, laukšā, plešās, šis tur, jā, un tad viņš arī, nu, arī tā. Bet kompensācija augšā. Es domāju, ka apakšā, bet augšā. Augšā viņi tad tiens, nu. Nenogriez te kā pirstiņas. Bet es par tām tapām nesaprotu. Kāpēc viņi taisni liek un kā viņi liek? A, kad jūs tās tapas liekat? Viņi ir orēģijā, ka taisi kopā. Nē, tagad tas caurums, kad jūs taisi. Jūs salēģināt kopā. Jā, jau te tur augšā izvirta caurumi. Bet tur viņi taisni. Šitie nav tie, šitie caurumi domāt, lai baigas tagad atvestu. Ā. Šitie nav, reku, redzi? Šitais bija augšā, redz, tas baigas. Redzi? Iziet cauri. Tā līdz pusē un nākamā pusē iekšā. Jā, viņš taču iztaisniet, jā. Viņš tad liekat nākošos un nu, tikai to... caur divi, jā? Cits ir divi, jā, jā. Nu, kā savādāk. Redz, braukšā rindā bija, un tas ir palikušas, tas apkārt. Bet viņas pārāk, viņas ir, nu, tādas, jā, jā. Nu, tur ir tapas. Aparāti tapas. Viņas virpots vai... Mēs es arī koktelnieks esmu, bet, nu, man es neesmu cēls. Aha, šitā. Ā, šitādas. Viņš pat dziļāk iegrimdēja, vai kā? Nu kā, viņš sanāk pusē. Tur čupiņu vēl pēc. Es tev parādu. Domāju, ka viņš garāks vienkārši, bet... Nē, garāks. Viņš sanāk tikai, lai ba...
Jā, jā, jā. Viņš tā viečās. Jā, jā, jā. Viņš dziļāk ikšķi, ikšķi cit. Katram baļķiem šitā. Jā, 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 jā. Viņš nu nav ko ārā, viņš iziet dziļāk vienkārši iedzen. Viņš iet iekšā līdz tajienai. Jā, jā, andu, jā, jā. Skaņas. Es tā padomāju. Es domāju, ka garāk. Nē, skatos, bet var arī garāks laist īstenībā varat. Nē, mums viss vienā. Jā, jā. Tas ir nākamajai mājai jau. Redi? Jā. Šito, tā mēs liekam uz brīdas. Tad ir nomanis tā. Un tad jumpa taisa noču. Tas ir nākamajai mājai jumpas jātais. Pirmais stāvs beigas, redzi? Debītā rindere, kur astotā. Uzliekam, un tad taisam to tādu jumpu pie. Kāds mums tur ir. Jā. Šito āzi jānojauc, redz. Tad liekam, mēs uzreiz te virstu šito jumpu. A jūs uz zemi kaut kā leņķis arī? Jā, jā, augstums. Sekundīgi mēs atzīmēs, kā tas augstums tev aizēt. Spītriņas ir. Sasīt nagliņas iekšā. Redz te atzēt. Tā nagliņas, cik tādās te? No zemes tās ir. Tas ir 0,2,1. Sasīt nagliņas, un tad, kad tu uzliec, ar nivelēju arī pārēt, viņi uztais vienādu, saprat? Ar nivelēju pēc tam. Jā. Paliec apakšā, cik tev augstu vai? Tur var redzēt, kā tur salikts, redzi? Baļķi vienkārši katrs savādāks bišķi, un tā vienkārši, tad esmu kā kristāts tā mājasnībā. Vienāds baļķis atras grūti. Tu saprati principi, ja? Šitiem kokam iet cauri viņš. Es sapratu, un otrā līdz pēc. Un otrā iekšā viņš paliek šitā. Jā, un tad nākamā. Un tad atkal nākamā. Es šis pa zvēru. Stai? Cauru. Tur tās krūvinās. Tu jau savu, savu, ka divi baļķi savā kopā vienkārši. Jā, jā, jā. Tas sanāk visi pusi tapa, ja tu nozādi, ja te nostīji, tad sanāk otru pusi vēl pie. Šitie ir numerētie jau? Šitie ir nākamā, citai mājai. Paņem kainos. Jā, savienojums diezgan sarežģīts. Tev tapas vietā, redzi? Uh-huh. Uz bāļķi paņem. Pagādi. Uz bāļķi visu taisni, jā. Un izzāģēšu. Jā, jā, jā. Tu nevajag uzliec, es skatoju šitā tu paši, ne? Uh-huh. Šablons, viņš. Tas tev savēl, kurš vēl vajag, tu jau nezinu, cik tev. Jā. Tad viņš izzāģē ārā, redz, tas caurums, redz, viss tas te. Un otrā pateikā patām pleci. Jā, uh-huh. Tu tādu vai vienkārši šitie visi vairāk. Uh-huh. Tur plus mīnus, tur centimetrs, viens plus, tas tur. Tas ir tāds nukāds. Lai zināt, ka tu sviņēji. Lai redzētu vienkārši. Apkopējs jums te nav, jā, pašiem pēc tam jātie ir. Jā, jā, jā. Ir tik rāns un ūdens. Tāds ir tā taisnā gāja ir. Nav nekāds skats. Diezgan mierīgi. Nav lielāks ūdens, bet tu biji plašāk. Mierīgi izstāst tā gāja. Man liekas, ka viņi augšticēt ir tik plata, klausies. Nu, lai jā, viņi tāda šaura. Pēcēc, cik plata viņi te ir, gauj, augšticē. Jā, ūdens baigas bāzēs.